Latvijas ļaudis. Man ir prieks jūs uzrunāt šī vecā gada pēdējās minūtēs. Pirms ar Latvijas valsts himnu sveicam jauno 1992. gadu. Aizejošais gads bija lielu pārmaiņu gads. Vēstures grāmatās, kas nākotnē vēl tiks rakstīts, šā gada notikumu uzskaitījums vien aizņems droši vien prāvu vietu. Mēs katrs šobrīd droši vien atceramies kaut ko īpaši personiski no šajā gadā pieredzētā. Tas galu galā arī veido mūsu dzīvi visa gada garumā. Taču mūs visus vieno kopīga izjustā sāpīgā neziņa un arī prieks par neatkarības atgūšanu. Atgūstot valstisko neatkarību, mūsu lielākās bažas bija, lai Padomju Savienības sabrukšanas rezultātā Latvija nenokļūst zem PSRS grošu kaudzes. Tā, paldies Dievam, nav noticis, un tas ir viens no būtiskajiem aizejošā gada ieguvumiem. Krievijai un citām valstīm, kas līdz šim bija PSRS sastāvā, mēs vēlam turpināt demokrātisko pārkārtojumu ceļu. Krievija nu ieņem PSRS vietu pasaules politiskajās un ekonomiskajās struktūrās. Tās prezidents savai varai un atbildībai pievieno arī kodolu ieroču palaišanas pogu. Šobrīd pārmaiņas notiek ne tikai pie mums. Mainās arī pasaule. Mums ir jāpierod pie domas, ka Eiropa un visa cilvēce jaunu kārtību veidojot gaida, kā arī mēs tai pievienosim savu balsi. Mūsu zemeslodes daļā notiekošie procesi lielākoties ir objektīvi. Tāpēc lieki nešaustīsim sevi par tām neveiksmēm, no kurām mēs tā vai tā nebūtu spējuši izvairīties. Jā, pārvērtību un notikumu ir bijis daudz, bet padarītā saistībā sevišķi ar ekonomiskām reformām maz. Mēs pagaidām netiekam vaļā vismaz no divām nelaimēm. Pirmkārt, socialistiskās sadalas un pārdales principi, kā arī no cenām, kuras ir zemākas nekā pasaules tirgu. Šī sistēma un cenu starpība nemitīgi rada inflāciju, korupciju un spekulāciju. Un valdības cīņa pret to jau kļūst donkikotiska. Šobrīd ir brīvas cenas, kurām izmisīgi mēģinām pielīdzināt algu, pensiju un stipendiju apmēru. Taču bez privatizācijas un konkurences ražošanas apjomi nepieaugs, un līdz ar to varam gaidīt tikai situācijas tālāku pasliktināšanu. Kritiski vērtējot valdības un parlamentu darbu, tomēr jāatzīst, ka vienlaikus veikt visu šīs operācijas nebija iespējams. Privatizācija un uzņēmēja darbība saistībā ar Latvijas Republikas jaunās naudas, Latvijas lata un vērtspapīra ieviešanu ir nākamais svarīgākais solis, kas jāspēr valdībai un arī parlamentam. Otra mūsu nelaime izriet no tā hausa austrumos un Krievijā, kas ir izveidojies patreiz. Ir noslēgts appusēji izdevīgi un ļoti vajadzīgi līgumi. Bet šobrīd ir grūti uz tiem paļauties, jo Krievijas valstisko struktūru līmenī nav skaidrības, kur un kam jānogādā mūsu pārtiku, lai saņemtu pretī degvību. Mēs ļoti ceram, ka lielākas politiskās transformācijas ir beigušās, un Krievijas valdība spēs kontrolēt līgumu izpildi. Un kopā ar viņiem to darīs arī mūsu valdības vīri, jau pirmajās jaungada dienās dodoties uz Maskavu. Mēs nevaram arī saistīt lielas cerības ar palīdzību no rietumiem, vairāk gan tāpēc, ka paši neesam tam gatavi. Taču par ekonomisko sadarbību turpmāk nesauksim Latvijas izpārdošanu. Tā ir jāpārtrauc. Tāpēc atcerēsimies pašu galveno. Latvija tagad ir valsts. Un kā tāda neatkarīga un demokrātiska, tā mums ir jāveido tālāk. Mūsu valsts sākās mūsos pašos, un apziņai par to jāatdzimst katrā cilvēkā. Tikai tad ar lepnumu par sevi
un Latviju varēsim nodot to mantojumā saviem bērniem. Es negribu vienkāršot šo laiku, bet nevajag arī to pārlieku sarežģīt. Nākamajā gadā, lai spējam pacelties pāri ikdienas smagumam un grūtībām. Esmu pārliecināts, ka to iespēt palīdzēs mūsu prasme priecāties, labsirdība, iecietība un žēlsirdība. Un tāpēc, lai ir gandarījums visiem tiem, kuri krietni strādājuši un kuru mājās ir ienākusi pārticība, lai tā tas būtu pie jums arī jaunajā gadā. Lai cerība ir tiem, kuri ir ieguldījuši darbus un līdzekļus pasākumā, kuram viņi tic, lai šīs cerības jums piepildās. Lai spēks un izturība ir tiem, kuri zaudējuši cerības un ir apjukuši. Un lai palīdzība nāk pie tiem, kurus šobrīd pārņēmis nespēks. Visi kopā strādāsim, cerēsim un ticēsim. Tad mēs izdzīvosim. Laimīgu jums jauno gadu!
Nu ko, ienācis jaunais 1992. gads arī mūsu mājā. Visu manu kolēģu vārdā, tie, kas pat labam ir viņā pusē kadram, visu inženieru tehnisko darbinieku vārdā, tie, kas šovakar strādā Zaķisalā, mēs vēlam jums visiem laimīgu jauno gadu, visiem vienu lielu laimi un katram no jums, man mīļie skatītāji, savu maziņu laimīti un arī veselību. Nu, un, protams, arī jūs sveic visi pārējie mani televīzijas kolēģi, kas ir sagatavojuši vēl šo nakts programmu, tāpēc es mazliet jūs dažos vārdos iepazīstināšu ar turpmākajiem raidījumiem. Pulksten 0:25 minūtēs raidījums Sentas bija. Tā ir muzikāla atpūtas programma. Trešais toņa izlaidums, nakts tonis, sāksies pulksten 1. Pulksten 1:15 minūtēs raidījums Labu veiksmi. Pienācis brīdis, kad Eiropā un pasaulē ar Latvijas vārdu iziet arī mūsu sporta dejotāji. Vēlot mūsu dejotājiem veiksmi jaunajā gadā, aicinām jūs ielūkoties 1991. gada Latvijas meistarsacensību norisē un iesties zvaigžņu deju fantastiskajā pasaulē. Jūs, protams, varēsiet dejot arī līdzi. Jaunatnē pirmā prognoze 1:55. Pulksten 2:55 minūtēs muzikālā programma Memorija. Jūs gaida tikšanās ar romantisku varoni, kurš tāpat kā ik viens no mums šajā pasaulē ilgojas pēc cilvēciskas laimes. Pārdzīvojot vientulības mirkļus, lielpilsētas Burzmā viņš sastaps savu sapņu meiteni. Pulksten 3:25 minūtēs maģijas brīnums, jo jaungada nakts tā ir brīnumu nakts. Un vai jūs esat redzējuši īstus brīnumus? Ne? Tad noskatieties šo raidījumu. Tā ir Vācijas televīzijas programma. Šo jaungada nakts brīnumu mums uzdāvināja mūsu Lietuvas kolēģi. Retrofilma Vakariņas vienam videoskopa pielikums pulksten 4. 4:25 minūtēs sāksies deju virpules. Jaungada naktī piedāvājam jums pusstundu pabūt šarmantās dejotājas Marlēnas Šarelas un dejotāja grupas sabiedrībā. Nu, un pulksten 4:55 minūtēs video non-stop līdz pašām rītam pasaules zvaigžņu koncerts. Bet tagad raidījums bērniem miedziņš nenāk. Kā nāk miegs? Aha. Jānis un svecis. Tā, cik ir pulkstenis? Aha. Vēl kādu pusstundiņu var pagulēt. Pēc tam mazuļiem aiznesīšu smukās dāvanas. Pusstundiņa. Paguļā. Labi. Tūlīt došos pie mazuļiem, sapnīšu uz dāvaniņas, brīnumus. O, maz mais! Svecīti deg, bet mais, ko man nav. Nozaga, te nevar būt, ko viņš palicis ir.